Bom dia. Na minha infância, no Rio de Janeiro, quando a minha avó contava sobre a Letônia, eu nunca teria imaginado que algum dia eu iria aprender leto, me mudar para a Letônia e estar diante de um auditório tão maravilhoso. É realmente um prazer estar aqui. Cikdaudz notāju sapratat. Es piedzimu Rio de Janeiro, Brazīlijā. Un sava bērnība, kad vecmāma stāstīja par Latviju, jo kad tik daudz braziliešu ģimenes, visi braziliešu ģimenes ir kaut kāda vecmāma no kaut kurienes. Manie no šejienes, no Liepājas. Bet kad viņa stāstīja par Latviju, es nekad nebūtu domājusi, ka es kādreiz iemācīšos latviski, pārvākšos uz Latviju un ka kādreiz būšu šeit. Man stāsts ir par to, ka tu vari darīt negaidīto. Pat tad, kad tu piedzīmi ģimene, kur tu nekad nebija pietiekama. Vai kā tu nolēmi sekot sapni, ko neviens nesaprot? Vai kā tev vajag pilnīgi pagriezt savu dzīvi un visu atstāt? Vai pat tad, kad tu pieņem lēmumu darīt kaut ko, ko citi izskatā par pēdējo resursu? Es neesmu kaķis, kaut gan, ja es būtu kaķis, Latvija ir pareiza vieta, kur būt. Bet es jau dzīvoju savu ceturto dzīvi. Un šodien es gribu jums stāstīt par šiem pagriezieniem, kas mani veda tuvāk pie sevis ar cerību, ka tas arī jums palīdzēs jūsu ceļā. Bet sāksim no sākuma. Kā es teicu, es piedzīmu Brazīlijā, katoļu ģimene, sešu bērnu ģimene. Pie mums bija skaļi, stingri un dramatiski. Man ir kruzīte, kuri teica, es nekliedzu, es esmu braziliete. Un pie tā tu vari pieliklāt arī itāļu asinis, un teiksim tā, kaimiņi bieži zvanīja un pajautāja, viss ok, vai nosaukt policiju, kas tur notiek. Mans tēvs ir stingrs, viņš mums taisīja sarāks ar visam lietam, ko vajadzēja katru dienu darīt pa 5 minūtēm. Angliski, vāciski, klavieres, gitaru un tā tālāk. Un es, kad čakla pirmā meita, protams, esmu vienīga, kas to visu darīja. Un tagad jautājums jums, cik no jūs šeit esat pirmas meitas pacelam roku? Cik no jums ir vieglas, vienkāršas attiecības ar savu mammu? Tā, mana mamma ir ļoti dramatiska. Kad man bija 15 gadi un viņa uzzināja, ka man ir draugs, viņa histeriski raudāja par to, ka es drīz būšu stāvoklī, un tikai ja kas uz gadu man neatstāja viena pati mājās. Bet tas galvenais, ko es iemācīju savā ģimene, ir tas, ka es esmu brīva, jo vecāki bieži mums lika sēdēt tualēti un domāt par to, ko mēs nepareiz darījām. Es nekā nesapratu jēgu, jo kad es gāju, es jau zināju, ko vajag pateikt, lai ietu ārā, bet labi. Bet jau no maza vecuma es sapratu, un vienu reizi es pat to teicu, bet jūs varat mani likt cietumā, ja jūs gribat, bet iekšā es esmu brīva. Jūs nevarat mani likt domāt to, ko jūs gribat. Nav pasteigums, ka 17 gados es biju gatava turpināt savu dzīvi un iet prom no turienes. Un īstenība, kad man bija 17 gadi, man bija garlaicīgi, jo es iestājos universitātē, es dabūju darbu, man bija labs draugs, un tad es domāju, nu kā, tad būt pieaugušies ir vienkārši to pašu atkārtot visu mūžu, nu nevar būt. Un es sāku meklēt kaut kādu nozīmi tam visam. Un es diezgan viegli to atrādu. Es vienu dienu biju baznīcā, viens priesteris stāstīja par vienu kopienu, katoļu baznīcā, sauc Opus Dei, kādam interesē. Un kamēr viņš stāstīja par to kopienu, man bija tāda vizija. Es pēkšņi redzēju kārti un it kā zoom out no Brazīļas un pat taisni uz Latviju. Par ko es biju ļoti pasteikta, jo nav tā, ka es baigi zināju par Latviju, es nerunāju valodu. Bet uzreiz man bija skaidrs, ka man ir jāiestājas tajā kopienā un kā caur to es tikšu Latvijā. Un tad sākas gaišs periods, 8 mēneši, kad es domāju, labi, tad kā tieši iestāšos, bija dažādi varianti. Un tajā periodā man vajadzēja tikt vaļā no dažādām balsīm, jo, protams, kopienas cilvēki gribēja, lai es uz pilnu slodzi tur pievienojos ar visu savu dzīvi. Mama domāja, ka kāds man noskaloja smadzenes. Un es pa vidu mēģinu noskaidrot, kas ir tas, ko es patiešām gribu darīt. Un tad vienu dienu, un ja jums liekas divaini tās, ka man bija vizija tagad vēl divaināk, vienu dienu es būtiski dzirdēju divu balsi, un es sapratu, ka
ja man ir jāpievienojas pilnas lodze tajā kopienai. Un ko tas balsi istenībā darīja, no ko nozīmē prakse, ka es dievu deva balsi? Man bija ļoti daudz sapņu, es gribēju bērnus, ģimene, bet tajā brīdī, kad es to dzirdēju un saprātu, ka man ir kaut kāda īpaša misija, tad tie visi pārējie sapņi palika tādi pelēcīgi. Nu, nezinu, kāda jēga tu sekot, ja man ir kaut kas cits, ko darīt. Un tad es nolēmu pievienot kopienai. Un, labi, ko tas nozīmē? Ar laiku pavadīju tur vairāk laiku, atstāju lietas vien atvilkni, vienu dienu parvācos. Nu, ir apmēram līdzīgi, kā pravaktēzē puisi. Un kā jūs domājat, kā bija dzīve kopienā? Visas baltos tērpus, tur sēž un lūz un tādas muķinis. Nu, muķini biju, bet ne baltos tērpus, es biju tāda moderna muķina. Jo praksē, jā, mēs it kā dzīvojam kā muķinis. Visu to laiku es dzīvoju celibātā, ko nozīmē, man nebija draugs, nebija nekāds puises, nebija randiņa, nebija bučas, no nekas, 12 gadus. Un arī mums bija ļoti saspringts režīms, nu, pacelties, pamosties 5 no rīta, lūgties, braukt uz darbu, pēc tam atpakaļ vēl lūgties, dievkalpojums katru dienu, jo katoļiem ir dievkalpojums katru dienu, ja gribas. Un tad kopienas aktivitātes, kopīgas vakariņas un klusums līdz nākamajai dienai. Un tā es dzīvoju 12 gadus. Bet no ārās īsti nevarēja redzēt, man bija pilnas lodzes darbs, normāli gerbjos, tā kā moderna muķine. Un varbūt jautājums, kāpēc es priecājos tā dzīvot, jo tur bija vēl stingrāk nekā pie vecākiem. Bet tur bija pirmā vieta, kur es jūtos, ka es esmu pieņemta. Ka es varu vienkārši izpausties, nu, es esmu pietiekama. Un arī caur kopienu es tiku Latvijā. Tad 6 gadus dzīvoju kopienā Brazīlijā, un tad pēc 6 gadiem es viņus pietiekami bakstīju, viņu man sūtīju uz Latviju, un tad es nokļuvu Latvijā. Un kā bija tas pārvākšanas? Sākumā bija grūti. Pirmā ziema es domāju, ka tāpat kā Everesta filmas, mans deguns kritīs nost no augstumā. Nevarēju vispār lasīt latviešu emocijas, tā kā es nevarēju saprast, kas notiek. Bet ar laiku iemācījos valodu, iemācījos lasīt emocijas, dabūju latviešu pasi, jo tika apstiprināta dubulta pilsonība ar Brazīliju. Un es renovēju vec mammas tautas tērpu. Man ir bētas tērps ar Nīcas vainagu. Un saprātu, ka šeit ir patiešām mana vietā. Bet tad, pēc 6 gadiem, nonāca tas brīdis, kad es nolēmu aiziet no kopienam. Varbūt es tagad domāju, ha, tā tu beidzot iemīlējies ar kaut kādu puika un to visu atstāji. Un es tenībā ne. Protams, ka pa vidu es iemīlējos, nu, 12 gadus jau ir ilgi, bet es negribēju pieņemt lēmumu aiziet kaut kāda džeka dēļ. Man liekas, ka ir daudz lēmumi, ko mums vajag pieņemt priekš mums, priekš sevis. Un tā arī bija. Ja man vajadzētu to apkopot viena teikuma, es pateiktu, ka es izaugu pārāk neatkarīga. Es jautāju ļoti daudz jautājumus, es nepieņemu lēmumus, kurus nu, nelika loģiski. Es biju pārāk brīva, lai tur būtu, un es kļuvu par problēmu. Un ar laiku es paliku ļoti nelaimīga, es nevarēju smaidīt. Es mazāk runāju, kas nav normāli braziliešiem. Ja kāds brazilietis draugs nerunā, kaut kas nav ok. Es pazaudīju 13 kilogramus, jo es nevarēju iztiest. Un es biju starp to, ka es nevarētu iedomāties no turienes aiziet, jo, nu, tā bija dzīves misija. Es domāju, ka es atstāšu Dievu, es iešu zeli. Bet tajā pašā laikā es nevarēju iedomāties dzīvot vēl 60 gadus tajā situācijā. Bet tad vienu dienu es sapratu to, ka nevar būt, ka es esmu problēma. Es esmu tāda, kada man ir jābūt. Es tāda piedzimu. Un ja ir problēma, ir tā vieta, kur es esmu, tā vieta nav priekš manis. Un saprast to man atļāvo sovies skatīties pilnīgi savādāk. Un nāca tas brīdis, kad es teicu, ka visu, es vairs nevaru atļaut, lai cik cilvēki nolēma par manu dzīvi. Man vajag pašai nolēmt. Un es aizgāju. Paņēmu savus koferus, savu 30. dzimšanas dienu, divus koferus, gāju prom. Viss un neatgriežas kopienā. Un tad sākas mana trešā dzīve. Jo, nu, atpakaļ parāsta dzīve. Jo kā, kad es biju kopienā, tur mums bija ļoti sadalīti tādi uzdevumi. Man bija visi vīrieši uzdevumi. No finanses, remontēt mebelis un tā tālāk. Nevienu brīdi es negāju uz veikalu, negatavoju, ka bija baigais plus.
Bet tā, kad es nācu ārā, sāku viena dzīvot, un ir Covids, un man vajag visu pasūtīt no Barboras, kā es varu zināt, cik gurķus ir viena kilogramā? Tā kā mama telefonā, zini kā, cik no kā. Otrais jautājums bija labi, tagad es varu jau iet randiņos, ko tas nozīmē, zini kā, es nevaru atcerēties, kā ir kādu noskupsīt, es nezināju, kā izskatās plikas vīrietis, es nezināju, kā izskatās plika, un tad es iegāju Tinderī, brālis apsiprināja, ka profils bija ok, un tajā vasarā, ja es pareizi skaitu, man liekas, ka es gāju randiņos ar 17 puišiem. Ieskaitot manu vīru, brīnišķīgu. Bet galvenais tā visa perioda, kad bija tie visi nu, pārdzīvojumi, bija tas, ka es jūtu pilnīgu mieru. Ja agrāk man bija bailes, ka es mužīgi nožilošu, es nevienu brīdi to nenožiloju. Jo beidzot es varēju elpot, vienkārši būt, un tas spēks no tā, ka tu vari vienkārši jūsties savas emocijas, pieņem savus lēmumus, tas ir daudz stiprāk par jebkādas vainas sajūtas. Es biju ļoti mierīga, tas bija tas galvenais. Un tas miers mani vēd atpakaļ pie saviem iepriekšējiem sapņiem. Tajā brīdī es jau biju precējusies, un mēs gribējām palikt stāvoklī. Un tad mums bija problēma. Starp citu, Latvijā viss var būt maziņš. Ir teiņa ar kafiņu, kruzīti. Vienīga lieta, kas nevar būt maziņš, ir problēmiņa. Bet mums bija problēmiņa, jo bija maza šuniņam. Un nevarējām palikt stāvoklī. Es nevaru pateikt, ka tas bija šoks, mēs jau bijām par to runājuši, kāds ir plans B, bet man bija tas ziļas sāpes par to, ka nu, otro reizi es pazaudēju to iespēju būt mamma, pirmo reizi es to atstāju dieva dēļ, tad vismaz ir iemesls, bet šoreiz bija tā, nu kāpēc, zini kā, nav godīgi, zini kā. Un tad, bet mēs domājam, labi, lietas notiek ar kaut kādu iemeslu, būs jau labi. Un tas atvēra iespēju jaunam brīnumam mūsu dzīvē. Tieši pirms gada, 17. maijā, bija tā diena, kad mēs ar vīru pirmo reizi lasījām par mūsu bērniem un prasījām ar viņiem tikties. Un pēc 80 dienām stāvoklī es kļuvu par divu bērnu mammu. Un es varētu ļoti daudz stāstīt par to, kā bija tas periods pirms 9 mēnešiem, kad es pēkšņi kļuvu par planētu ar 2 mēnestiem, kas man nelaid vaļā nevienu brīdi. Bet es gribu jums stāstīt 3 lietas, ko es iemācījos tajā procesā. Pirmais ir tāds, ka ir ļoti daudz maternitātes veidi. Un tad es arī saprātu, kāpēc nepaliku stāvoklī. Tajā brīdī, kad mani bērniem ir 7 un 6 gadi. Kad es pirmo reizi viņus vedu bērnu dāzinu, es biju atpakaļ viena māja, es domāju, paldies Dievam, es nepaliku stāvoklī, jo es nevarētu, nezinu, 3 gadus, 5 gadus ar bērnu sēdēt mājās. Man ir milzīga cieņa pret visam sievietēm, kas paliek stāvoklī, ieskaitot mana mama, nu, vairākas reizes, bet patiesība ir tāda, ka ir ļoti daudz veidi, kā būt mama, un es novēlu, to, lai adopcija būtu uzskatīta arī kā pirmais variants, lai dotu sievietēm iespēja izvēlēties, kādas mammas viņas grib būt. Otra lieta, ko es iemācījos, bija tas, ka nevajag baidīties no traumām. Bieži mēs domājam tā, tie bērni no sistēmas, viņi ir traumēti, sarežģīti, atvedis problēmas manā dzīvē, bet kad tu iemācis, kā rūpēties par bērnu traumu, tu saproti, ka īstenībā mēs esam visi traumēti, mums ir ļoti daudz ar ko tik galā, un nav viņu mēs visi esam kopā. Un mana vīra vārdos, viņa saka, adopcija ir ļoti devīgs veids, kā apmierināt abu pušu vajadzības. Nevajag no tā baidīties. Un trešā lieta ir, ka arī nevajag baidīties no tā, ka tu kaut ko palaidīsi garām.
Sākumā man arī bija bailes, varbūt vajag bebīti, lai es varu paņemt to mazulīti, klēpī un pārdzīvot visus tos periodus. Bet patiesība ir tāda, ka mēs ar vīru pārdzīvojam visus vecumus tikai ļoti, ļoti ātri pa šiem mēnešiem. Mēs neko nepalaidām garām. Tā kā vajag ļoti fokusēties uz to, ko tu dabūsi no pieredzes. Jebkura lieta dzīve. Pēc šī visa, kas es esmu, braziliera, letā, monža, mai, čimida, džiškrēta, korāžoza, poderoza, eu sou eu. Es esmu es. Un pāri visam lomam es paņemu to labāku sev. Un ar katru pagriezienu es gāju tuvāk ceļu pie sevis. Un es ļoti ceru, ka jums arī, ja ir kaut kāds grūts lēmums, lai jums ir tā drosme pieņemt to lēmumu un iet visu soļus ceļa pie sevis. Lai jūs atcerāties, ka jūs esat pārāk grandiozes, lai jebkurš varētu jūs apturēt. Un es gribu šo runu pabeigt ar vienu dāvanu. Es jums iedāšu vienu dziesmu, ko es rakstīju vienā brīdī, kad es jūtos, ka es esmu starp četram sienam, kas mani spiež, un es to vairs nevaru ciest. Un ka es gribu patiešām lidot, un lai tas jums iedvesmo. May the hearts will be done, that's what I was told.